Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien debesis vēl ir lielākoties skaidras, bet dažviet jau nedaudz snieg galvenokārt Kurzemē un rīts ir augsts, jo gaisa temperatūra visā Latvijā ir pazeminājusies zem 0 grādiem. Augstāks rīts ir Vidzemes Augstienē, kur gaisa temperatūra vietām pazeminājusies pat līdz mīnus 13 grādiem un pūš lēns mainīga virziena vējš. Arī dienā mākoņi mīsies ar sauli, vējš saglabāsies lēns un Kurzemē, kā arī Vidzemē vietām sagaidīsim īslaicīgu snikšanu. Tādēļ autovadītājiem ir jābūt īpaši vērīgi un uzmanīgiem, un diena arī būs diezgan vēsa, jo gaisa temperatūra būs vien 0 plus 5 grādu robežās. Siltāks būs valsts centrālajā daļā, kā arī vietām sēlijā. Un būtisks izmaiņas arī tālākajās dienās laikapstākļos nav gaidāmas, bet vēl pirms par tālākajām dienām, tad jāsaka arī Rīgā šodien dienā izritēs bez nokrišņiem un būs vēsa un gaisa temperatūra būs vienā plus 4, plus 3 grādiem un uz vakar pusi jau atkal kļūs vēsāks. Un tālākajās dienās nokrišņi būtiski nav gaidāmi, debesis nedaudz vairāk skaidrosies, bet naktis vēl joprojām būs ar salu un dienas arī būs diezgan vēsas. Gaisa temperatūra naktī uz piektdienu būs no 0 līdz mīnus 10 grādiem. Augstāks būs Vidzemē un Latgalē, bet dienā plus 2 plus 6 grādi un sestdien gaisa temperatūra pazemināsies līdz 0 mīnus 6 grādiem, bet dienā plus 1 plus 5 grādi un piektdien nedaudz pastiprināsies ziemeļvējš un dienā piekrastē vēja brāzmas jau var sasniegt 13 līdz 14 metrus sekundē. Un vēl pavisam īsi par to, kādu laikapstākļi ir gaidāmi Eiropas lielākajās pilsētās. Eiropas dienvidos laikapstākļus nosaka ciklona darbība, līdz ar to tur laiks ir lietaināks, bet ir samērā silts. Gaisa temperatūra Atēnās ir ap plus 16 grādiem, tur laiks mākoņains, bet Romā līst un tur gaisa temperatūra sasniedz plus 16 grādus. Marseļā līdzīgi, vienīgi mazāk nokrišņi, bet Parīzē, Briselē un Londonā, kā arī Dublinā, laikapstākļi ir lietaini un gaisa temperatūra ir plus 7 plus 8 grādu robežās. Viļņā gaisa temperatūra svārstās ap plus 3 grādiem, tur brīžiem spīd saule, Kīvā lietains laiks un plus 17 grādi, bet Helsinkos un Tallinā gaisa temperatūra ir ap plus 1 grādu. Un šī brīža prognoze liecina, ka pie mums būtiskas izmaiņas laikapstākļos vēl nav gaidāmas arī jaunu dēļ. Ziemīgi laikapstākļi